Uz skatuves atrodas telts, tajā mīt indiāņu ģimene. Tētis Lācis, mamma Antilope un bērni, dēlēns Lapsēns un meitiņa Irbīte, kuri aicina bērnus ļauties piedzīvojumiem. Zīmējot, dejojot, rotaļājoties, muzicējot, jautājot un sagaidot atbildes. Drebošajā teltī notiek līdzdarbošanās un pielāgošanās situācijai un skatītājiem. Mēs visu laiku mainamies un transformējamies, gan no tā, ka ir kaut kādi ārēji apstākļi, kas mūsu maina, satiekot tur dažādas citas ciltis vai nonākot dažādās citās ainavās, kas mūs ietekmē, gan arī pats ceļš mūs maina. Un ka tas viss var būt tāds radošs ceļš un radoša mainība. Izrādes ainas skatītājiem ļauj nepārtraukti piedzīvot un sajust arvien jaunus notikumus, neprognozējumus un pārsteidzošus. Man ļoti patika, bija daudz sarunas ar cilvēkiem, ar skatītājiem. Beigas bija ļoti labas, interesantas. Visi, kas var laiet, jo ļoti, ļoti patīkami. Tas ir emocijas nenodot. Rēzeknes teātra Joriks Latviešu profesionālās trupas aktieriem šī ir jau ceturtā iestudētā izrāde. Drebošā telts ir pirmā, kas iestudēta bērniem. Man gribas, lai pēc izrādes bērns iet mājās, un es gribu tagad griezt, es gribu kaut ko veidot, es gribu taisīt, radoši kaut kā izpausties. Drebošajā teltī piedzīvojumi bērniem turpināsies, atklājot daudzveidīgu aizraujošu un neparastu indiāņu pasauli. Lāsma Zutārtis Vītos speciāli Latvijas televīzijai.